Labdien! Mans vārds ir Rihards Zomers. Es esmu Devī tirdzniecības vadītājs Latvijā, Latvijas tirgu. Un šodien es jums gribēšu pastāstīt tieši par jumta aizsardzību, jumta notekareņa aizsardzību pret sasalšanu, lai neveidotos lāstekas. Pirmajā slaidā es gribētu jums parādīt vispār, kā viņas veidojās. Ja? Kad no telpām tas būs vairāk tel, kā lai sāka. Šis te tieši slaids ir, kā veidojās lāstekas tieši jau jaunbūvēs. Ja, kad mēs esam tomēr nosiltinājuši griestas, ja, bet jaunbūvēs ļoti, ļoti daudz mēs grākojam ar to, ka bērņos mēs sēžamies izvietot visādas dažādas ventilācijas sistēmas, motors, kondicionēšanas iekārtas, kas izturo siltumu. Un šis te siltums, protams, mums iet uz jumtu. Un nonākot uz jumtu, viņš ņem izkausē ledu, sniegu, tas sniegs ūdens veidā nāk lejā, un tur, kur mums ir karnīze, kur atkal no apakšas tiek mīnuss klāt, tur viņš atkal sasalst un veidojās ledus kārta un sniegs. Tāpēc ir sistēma izdomāta, kur vienkārši mēs paņemam, ieliekam jumta notekarenēs kabeļus, vai arī, ja ir lielākas šīs te karnīzes, mēs arī paņemam, izvietojam šos te kabeļus uz jumta daļā. Produkti kādi tiek izmantot? Pirmais ir pašregulējušais kabels. Var izmantot, ja kādam interesē, pēc tam varēs pajautāt sīkāk, kas ir pašregulējušais kabels. Otrs ir patstāvīgās prieguma kabels. Jau nāk arī gatavs no rūpnīcas jau ar visu pieslēgumu vadu 2,3 metri slēdz tikai klāt. Tad ir vajadzīga ķēde. Ķēde mums vajadzīga, lai varētu kabeli iestiprināt vertikālajā notekrenē. Lai kabels vienkārši savu svaru sev nepārplēst, ka viņš ir sasils. Tad mums nāk šķērstiens šāds te, lai viņu varētu iekarināt. Stiprinājumi ir vertikālajā notekrenē stiprinājumi speciāli. Es palaidīšu jums riņķī šo te. Ir speciāls stiprinājums uz metāla jumtiem, ir speciāls stiprinājums uz horizontālo notekreni, pusapaļās notekrenēs šāds te. Stiprinājums uz jumta daļām, ka jums jumta daļas jāapsildi ir arī plasmas veidā. Un, protams, visam tam pamatā, kāpēc tā sistēma strādā, tās ir pašas smadzenes. Par to es jums pastāstīšu nākamajā slaidā. Varat palēst riņķīšot. Šādi te izskatās jau samontēt kabeļu notekrenē. Ir horizontālajā notekrenē, kabels iet turp apakaļ un vertikālajā notekrenē turp apakaļ. Un tie ir tie stiprinājumi, kādas jums ir rādīja. Horizontālajā nāk pusapaļš stiprinājums smuks un vertikālajā tiek nolaists ķēde un arī ir speciāls stiprinājums. Šis te ir apraksts par patstāvīgās prieguma kabeli DTC. Viņš mums ir ar divējādām jaudām ir 30 un 20 vatus tekošo metru. Ja? Bet galvenais, kas ir jāzina, tas ir tas, kad ir, viņam ir UV aizsardzība. Ja? Viņš saulē, nebalē un nesprēgā. Un otrs ir 20 gadu garantija mums kabeļiem ir. Arī uz jumta liekot. Pašregulējošais kabels mums ir 18 vati. Un arī ar UV aizsardzību. Un tā starpība starp patstāvīgās prieguma kabeli un pašregulējošo kabeli ir šeit. Un ja mēs redzam, tad jaudas viņiem abiem diviem mēram vienādas. Viņš tāpatās ir divdzīsli, viņš tāpatās ir ekrāns, bet lielākā atšķirība ir, pašregulējošam ir tā, ka viņam ir tikai 5 gadu garantija, patstāvīgās prieguma ir 20, un cena indekses ir ļoti liela atšķirība. Patstāvīgajam viņš 100, tad patstāvīgās prieguma kabelim 36. Bet tā lielākā
atšķirība, kāpēc šo te rādu, kāpēc sāst arī par to pašregulējošo kabeli, ir tas, lai jūs saprastu, ka tas ir instalatoru nelauciņš, teiksim tā. Instalatoriem ļoti, ļoti patīk strādāt šo te pašregulējošo kabeli. Tāpēc, ka pirmām kārtām viņš ir dārgs, viņi uz viņu vairāk var nopelnīt attiecīgi. Un otrs ir tas, kad viņu var griezt attiecīgos gabalos, kādos vajag. Tā ir vienīgā priekšrocība šim te kabelim. Patstāvīgās prieguma kabeles jau nāk no rūpnīcas gatavās gabalos ar gatavu jau pretestību. Tā ir tā lielākā atšķirība starp viņiem. Mēs, kad piedalījāmies projekts, kad taisīt un tā tālāk, ja, ka mēs konsultējam cilvēks, tad ja ir kaut kāda maza privāta mājiņa, kur ir kaut kāda 10 metri notakrena, ja, kur ir maz šis te metrāža. Tur mēs iesakam, labi, var lietot šo te pašregulējošo kabeli. Bet ja ir lielāks notakrenis, tad viennozīmīgi uzreiz atmaksājās ņemt patstāvīgās prieguma kabeli. Un šeit par smadzenēm runājot, par smadzenēm ir tā, ka ir vienkārši 316. Termoregulators, ja, kas strādā tikai no ārā temperatūras. Ārā ir mīnus, viņam uzliek kaut kur pie kaut kādiem plus vienu, kad veidojās ledes, viņam jāslēdzās iekšā. Viņš ieslēdzās, ir tas, ka viņam var uzlikt arī nakts režīmu, ka naktī, piemēram, ja ir kaut kāda tur mīnus 15, 20, ja, ka tad nav nekāda jēga, ka viņš to kabeli tur kurina. Ja, viņam ir ielikt kaut kādu limitu, ka līdz kaut kādiem 7 grādiem, lai viņš kurina. Ja. Bet viņš ieslēdzās vienkārši no ārā temperatūras. Ārā ir mīnus, viņš ieslēgsies. Tad ir 330, kas ir vispārīgi ļoti lēts, kas vienkārši strādā kā relējs, viņam arī temperatūras sensors ārā, un vienkārši ārā ir mīnus, viņš slēdzās iekšā. Vaig vai nevajag. Bet tad mums ir šis te gudrais 850. Termoregulators. Kā jūs pašā sākumā teicis, kur pamat vispārīgi šī te visa sistēma strādā. Un 850. Termoregulatoram tā ideja ir sekojoša, ka viņš ieslēgs apkurss sistēmu tikai tad, kad reģistrēs divas nosacījumus – mīnus un mitrum vienlaicīgi. Tātad, tikai tad, kad veidosies ledus vai sniegs notekrenē vai uz jumta malas, tikai tad viņš ieslēgs, nokausēs un atslēgs. Ja ārā būs vienkārši lietus, bet nebūs mīnus, viņš iekšā neslēgsies. Ja būs mīnusi, bet nebūs atkal mitrums, ja, viņš arī neslēgs iekšā. Viņš ieslēdz tikai tad, kad viņš reģistrē sniegu vai ledu, tikai mīnus un mitrumu vienlaicīgi. Tur ir tā liela atšķirība, tur ar to arī ir tas, kāpēc strādā vispārīgi mūsu šīs te sistēmas i uz jumtiem, i uz āra teritorijām. Tas nav tā, ka jūs ieguldat tagad naudu kabeļos, jā, mēs tur sareiķinām, cik tur tā jauda sanāk, jā, tie kabeļi, un tagad tie kabeļi visu laiku tur kurinās jums. Tā tas nav. Viņi ieslēdz šo sistēmu tikai tad, ka patiešām tas jums ir vajadzīgs. Un viss sliktākais, kas ir, jūs man vēl neesat uzdevuši šo te jautājumu, bet gan jau uzdosiet, kas noteikās kā rokas slēdz iekšā. Tad cilvēciskais faktors, tas ir viss sliktākais faktors, kas vien var būt. Ja? Tāpēc, kad vakarā sāk snīgt, visu nakti ir snīdzis, cilvēks no rīta iziet ārā, viņš skatās, oh, man tur ir sasnīgus kupen, es tagad ieslēgšu. Un ir situācija tāda, ka pārsvarā gadījumos cilvēks ieslēdz šo te apsildi, ja? Kabels ap sējumu izveido tādu kā trubu pilnīgi, ja? Ledus čaulu, ritīgi kaut kādu 5-6 cm radiusā, ar kupenu paliekās. Un viss, un cilvēks staigā vienu dienu riņķī, staigā otru dienu riņķī, bet tā kupena kā stāv, tā stāv. Ja? Bet reāli tas kabels strādā, viss elektrība tiek patērēta visu laiku. Tajā ziņā tieši šo te 850 ir tas, kad tikko viņš reģistrē, ka veidojās ledus vai sniegs, viņš uzreiz ieslēdz un lēnām garā viss atkausē, viss tiek atkausēts un tā kā nevajag vairāk, viņš kā izslēdzās viss. Tā. Iedošu jums. Kas ir vēl labs šim te 850. Termoregulatoram?
Viņam ir pirmām kārtām var pieslēgt 4 ārteritorijas sensors. Ja vajag ārteritoriju. Disks šādi te, kas tiek likt zemē. Viņam var ieslēgt 4 jumta sensors. Ja vajag. Tāpēc, ka var sadalīt jumts A, B zonā, piemēram, dienvidu zonu un ziemeļu zonu. Ja? Ja jums nevajag, ka viss jumts uzreiz slēgtos iekšā, ja? Jūs varat sadalīt to jumta zonās. Tāpatās var sadalīt, kad avierām šīm te smadzenēm ja? Pieslēdz jumtu sensoru un arī zemes sensoru. Un viņš pats atpazīs, pats izdomās, kad kuram slēgties iekšā. Ja ir tāda vajadzība. Tas viss ir iespējams ar vienu šo te bloku. Tā, es palaidīšu jums riņķi šitos te. Tas ir smags. Daudziem noteikti liksies, tad interesants šis te slaids. Es gan atvainojos, tas ir no 2005. Gada ziemas. Es tieši pirms šīta semināra zvanīju uz Dāniju un prasīju, vai nav kaut kāda jaunāka mērījuma tā tālāk. Dāņš mējās, man teica, vienkārši, Rihard, paņem izdalu uz 3 un būs jūsējie reālie cipari. Ja? Jūs varat redzēt šī slaidā, cik sezonā stundas nostrādā 850. Termoregulators, cik 316. 330. Vidēji. Un tad jūs varat saprast, kāda tā atšķirība ir, kad, nu? Nu jā, protams, to var paņemt, saskaitīt. Jūs varat, ja jūs zinat, kāda jauda jums ir kabeļi tur salikt uz jumtu, ja? Tad jūs varat sareiķināt, apmēram, kāds jūs būs tas elektrības patēriņš. Izejot no šī te. Un tie aprēķini tiek veikt aptuveni, ja mums ir standarta notekrenes. Ja, standarta notekrenē Latvijā mēs liekam 40 vatus. Tas sanāk kabels turp apakaļ divās līnijās. Mēs rēķinam. Ja tās ir jumta daļas, kas ir jāapsilda, var tās kaut kāds kabats, kur veidojās tur sniega kupens vai kaut kas, ja, tad mums jārēķina 250-350 vati. Tas ir vēl atkarībā no jumta seguma, no pārējā visu. Jārēķinās. Un stiprinājumu mums jārēķina, ka stiprinājumu, es tagad neiedzināšos visā šajā te aprakstā, ja, bet stiprinājums rēķina 3 stiprinājumus vienu tekošo metru. Ja? Mums ir svarīgi, lai kabels stingri turētos, lai kabels savā starpā nesaskartos. Ja? Tāpēc rēķina 3 stiprinājumus uz vienu tekošo metru. Šeit jūs varat redzēt fotogrāfijas, kā apmēram tas viss izskatās. Šī te ir vienkārši jumta daļa, kur veidojās kaut kāda sniega sanesuma, kas bija jāapsilda. Šādi te tiek apsildīts jau, kad notakt caurulis iet pa iekšu, ja? Tad, lai ūdens aiztecētu, tad vienkārši augšā uztais saulīti no kabela un vēl ielaiž iekšā kabela notakt caurulē. Ja viņš iet caur siltām telpām, pietiekās kaut kādu pusmetru vienkārši ielaiž. Ja caur augstām telpām, tad, protams, līdz pašai zemē viņa liek. Un tāpatās vienkārši pie bitumena jumta viņa stiprina. Ir montāžas lenti un no tiem pašiem bitumena gabaliņiem montāžas lenti tiek pielīmēta pie bitumena jumta. Un montēts kabels. Šeit ir piemērs uz dakstiņu jumtu. Mums ir speciāls stiprinājumi arī uz dakstiņu jumtiem. Šādi te krokodīlīši. Vienkārši arī stiprin. Tas nenozīmē, ja jūs domājat kaut ko likt, kaut kādu kabeli, kaut ko uz jumta, ka jums uzreiz ir jumta segums jābojā, tur kaut kas jāurbjās iekšā tā tālāk. Ir daudz un dažādi stiprinājumi par visu to.
tas 5 minūtēs viss pa jumta apsildi. Ir jautājumi jums. Jā, lūdzu. Vai tajā jumta sensorā ir integrēta apģedēja mitruma Jā. Temperatūras? Jā. Viņā ir mitruma un temperatūras sensors ap divi riekšā. Viņš jau pats. Uz jumta mēs varam likt šo te vienu sensoru, jā, bet uz lielām platībām zāru teritorijā mēs liekam divus sensors. Tāpēc, ka teritorija liela, tad viņa ap divu viens ar otru apmainās laika informācijai. Viens tad viņš neprecīzi lasīs. Jā, lūdzu. Labāko izpildītāju. Vislabāk liek mūsu servisa kompānija. Pirmkārt, viņam jau nāk pašam savs rūpnīcas iesatījumi, ja? Bet viņam var arī šo te mitrumu līmeni mainīt, var viņam temperatūras mainīt, viņam visu to var mainīt. Lācītim visu var tikt vēdrā iekšā, visu var darīt. Un pēc tam, ja kaut kas nepatīk, var tāpatās uztaisīt reset un atlikt apakaļ rūpnīcas iesatījums. Tas viss pilnīgi... Oj, es tagad teikšu, es melošu. Es tagad no galvas patiešām viņus neatceros, bet mīnus patiešām, tas temperatūra ir, viņš ieslēdzās pie plus 1, plus 2 grādiem. Ja? Mitruma koeficients no galvas neatceros. Bet tas viss viņā tur ir maināms, var adaptēt paši pēc savas vēlēšanās. Nav jautājumu vairāk? Tad mēs varam ātri vēl vienu. Tas jums vairāk patīkams, tuvāk sirdī, ja? Ir tāda lieta kā cauruļa aizsardzība pret sasalšanu, kas arī ļoti, ļoti populāra ir devī. Un it sevišķi tas ir populāri tieši tad, ka iestājas mīnus. Vasarā nu, retkurš pazvan un painteresējās par cauruļa aizsardzību pret sasalšanu, bet ziemā tas ir ļoti, ļoti aktuāli. Un tā doma ir, kāpēc tā sistēma arī strādā. Katrai tai sistēmai, protams, savs tas jājumzirdziņš, ja jumta notekrenēm un ar teritorijām, kā es teicu, ir šī tie automātika, kas ļoti strādā, tad cauruļa aizsardzībai pret sasalšanu ir pašregulējošie kabeļi. Un pašregulējošie kabeļi, tas nozīmē, ir kabelis, un šis kabelis ik pēc 5 mm var mainīt savu temperatūru. Tas nozīmē, ka, ja jums ir kaut kāda cauruļa 20 metri, kur jums kaut kādā vietā, pieņemsim, kaut kur draud aizsalt. Jūs uzliekat šo vadu uz visiem tiem 20 metriem, ja? Viņš patērē, protams, kaut ko. Viņš patērē tur kaut kādas 8-10 vatus uz tekošo metru. Bet vienā vietā, kaut kur pie pamatiem vai kaut kur, ir temperatūras pazinājums, kur viņš draud aizsalt. Tad tieši šī vietā, kur viņš draud aizsalt, tas kabels arī pacels savu temperatūru. Nevis visi tie 20 metri tagad kabels sāks topīt. Ja, un celt savu temperatūru un patērēt elektroenerģiju. Bet tieši tikai šī te vietiņa, kur ir temperatūras pazeminājums, tieši šī te vietiņa pacels savu temperatūru. Ar to ir efektīgi šī te cauruļa aizsardzība pret sasalšanu. Ka jums nav jāmaksā pa elektriju pa visiem tie 20-30 metriem, ko jūs esat uzlikuši. Kaut kas ir, minimāls patēriņš visu laiku ir. Ja? Bet jūs maksāsiet patiešām tur, kur būs tas temperatūras pazeminājums. Tas ir tas labums. Un ir arī tāds, kad tāda lieta, kā šeit var redzēt, ir pārējais speciāli, ja? Mēs arī varam, mums ir šāds te zila apvalka kabels, kas speciāli ir speciāls pārvalks, ir sertifikāts, ka viņi var likt arī dzeramajā ūdenī, viņi var likt iekšā caurulē dzeramajam ūdenim. Ja? Ja jums tā caurule jau ir ierakta, viņai klāt netiek, tad var uzlikt šādu te 3/4 colīgu pārēju un ievadīt iekšā caurulē šo kabeli. Ir jautājumi.